Parasti cilvēki, kad ir lidmašīnā, viņi arī sēž lidmašīnā. Ir specifiski cilvēki, kas lec ārā no lidmašīnām un izbauda brīvo kritienu. Reids Rutentāls ir cilvēks, kurš māca, kā to darīt pareizi. Pirms kādu laiku Oskars mani ievilka augstā ūdenī un... Jāsaka, man tas diezgan labi arī patika, viss ir kārtībā, un es man šķiet, esmu gatavs jau nākamajam ekstrēmam solim, nu vismaz manā prātā ekstrēmam, kā tas būtu izlikt ar izpletni. Protams, ka Oskars jau to dara, kāds pārsteigums, bet jā, mūsu šodienas viesi ir Oskars un Reinis. Reini, tāds kā es, kurš aizbrauc Nu, pie tevis, tu esi instruktors, kas ir tie pirmie soļi? Nu, es neko nezinu par to. Ko tu parasti stāsti cilvēkiem? Ko es sajutīšu? Kā tas viss izskatīsies? Skaidrs, ka lielākai daļai, droši vien ierodoties uz pirmo lēcienu, ir paliels stress vai pat izteiktas bailes. Un man tā kā pirmā recepta, kas gandrīz visiem strādā, ir informācija. Lai nebūtu bailes, ir jāsaprot, kas tas ir pa procesu, kā tas notiek. Un tāpēc instruktāža ir ne tik daudz, cik sarežģīta un tehniska par to, cik daudz tam cilvēkam ir jādara līdzi, man jāpalīdz tajā lēcienā, bet vairāk par to, lai viņš saprot, kā tas vienkārši notiek, ka visi posmi ir saplānoti un tādā veidā arī to kliedē to stresa līmeni. Tā kā es ļoti svarīgi šeit ir aprunāties sajust cilvēku, atbildēt uz visiem viņu neskaidriem jautājumiem, lai viņam tās bažas visas kliedējās un izveidojas tāds labs savstarpējs kontakts un uzticība. Tu droši vien esi redzējis visādas gammas, vai ne? No kaut kā pilnīgi histēriska līdz tur droši vien tādam, kurš... Bet kopumā ņemot, jāsaka arī tomēr lielākā daļa, gandrīz visi cilvēki, kas ir atbraukuši jau tikuši līdz lidlaukam, viņi savā ziņā jau ir lielu soli jau spēruši un lēmumu pieņēmuši. Es domāju, ka tur kaut kāds filtrs jau ir noticis iepriekšējās dienās jau cilvēki citi, kas nemaz neatbrauc līdz lidlaukam. Man interesē, vai tev ir bijis kādreiz tāds gadījums, ka cilvēks izlec ar izpletni? Parasti tur visi tie laimes, visi tie, tur, kas tie endorfīni un viss pārējais nostrādā, un viņi tur ir pārlaimīgi, ka viņi ir dzīvi līdz zemē tikuši un tā tālāk, bet vai ir bijis kāds, kas ir pateicis, šis nav man laikam? Cik daudz tādu cilvēku ir? Vispār, var teikt, mūsu komandā tā nenotiek. Mēs ļoti rūpīgi aprunājamies, cilvēku sagatavojam. Viņš sajūtās kā draugu lokā, tādā ciešā, tā ļoti personīgi. Un, kad ejam uz lidmašīnu, faktiski, tur jau vairs nav šaubu, ka leks. Bet ir tādi, kas neaizvedz uz lidmašīnu? Atbrauks uz lidlauku, noklausās visu un saka, tomēr ne. Nē. Arī ne? Tas ir tas, kas man liek domāt, ka tas filtrs notiek kaut kur iepriekš. Tie, kas ir baidās vai negrib, nevar sadūšoties, viņi pat nebrauc uz lidlauku. Viņi izdomā, iegansts neatbraukt drīzāk tā, bet kad ir lidlaukā un mēs sākam to cilvēku runāt, tad jau mēs arī aizējam uz lidlauku. Zini, par ko es vienmēr domāju, kas motivē cilvēkus? Kas motivē? Kas tev, piemēram, motivē? Jā, man īstenībā šo uzdod arī reizēm draugu pazīnes un radi, nu, kāpēc es to daru? Un tagad retrospektīvi atskatoties, no man ir šobrīd jau 35 lecieni, kas ir maz lecai komunā, bet cilvēkiem, kas nelec, tas izklausās daudz. Nu, man tas 30, izklausās daudz. Jā, 35 reizes jau esmu lec. Tas ir vairāk gadu garumā, gan jāsaka. Un tagad retrospektīvi atskatoties, es secinu, ka es darot šo te, nu, salīdzinošu ekstrēmu un tādam prātam grūti sagramojamo lietu, es pārvaru, protams, kaut kādas noteiktas bailes un nedrošības, un arī pa dzīvi citās sfērās es sāku justies drošāk. Nu, no sevis, ja es to varu pārdzīvot, nu, tad jau, kas tas šitais ir, vai ne? Nu, un tas ir, bet tas ir pēcāk, es nonācu līdz tā domai, ka man tā ir. Toreiz, kas mani motivēja, nu, pats pirmais leciens man bija, es neesmu, pēc gadiem 20 spilvē, ar tādu, padomāju, ka izpildinu tādu apaļu nevadāmu, un tu pat nevar viņu vaļā, tu izlec lidmašīnas, nostēpjās virve un tev tā kā atver to izpleti, nu tev brīvais kritiens ir, es nezinu, cik tur 2-3 sekundes. Nu jā, nu tad es varu teikt nav. Bet kaut kur es noķēru to tādu garšu, un droši vien, ja man jāieliek vienā teikumā, ka pēc, kas ir tas galvenais motīvs, tas ir kaut kas ārkārtīgi neordinārs, ko uz zemes nevar dabūt. Nu tad lidojums, nu tā nav īsti varbūt lidojums sajūta, bet nu kaut kas uz to pusi, kritiens, lidojums, kaut kas totāli pret loģiku, nu ka Jo normāli cilvēkam ir jāsēž lidmašīnām, viņam nav jākāp ārā, un tad tu dari kaut ko
totāli tā kā neiespējama. Un tas motivēja tādā ziņā, ka tas ir ļoti interesanti darīt kaut ko šķietam neiespējamu, nepareizu un tādu, nu, kaut ko, kas atšķiras no tā ikdienas, kas ir staigāt vai braukt pa zemi. Mums tagad ir tie vēja tuneļi, vai ne? Tur jau var izbaudīt kaut ko līdzību, tas nav tas? Tas ir, citos vārdos, to var arī saukt par brīvā kritiena simulātoru. Un es arī vedu savus izputnlēkšanas studentus uz tuneli regulāri trenēties un sagatavoties lecieniem. Tas ir milzīgs atslogs gan tam pašam lecējam studentam, jo viņš iemācās to sajūtu, saprot, sāk noticēt saviem spēkiem, ka viņš to visu var stūrēt. Un arī man kā instruktoram ir uzreiz pa 30% mazāk stresa gaisā, jo es zinu, kā viņš jau uzvedās tunelī pirms tam. Un ka ir iemācījies jau tur sevi stabilizēt, pagriezties. Un es varu drošāk ar viņu darboties ar to cilvēku gaisā. Nu, tā kontrolēta vidi tu jau ar slēdzi ieslēdzi un cik ilgi tev vajag. No lidmašīnas izlacot tev ir nu, maksimums tur minūte, nu, jā, var vaļā izpletnis. Un varbūt, kad 50. Sekundē es beidzot noķēru tur to sajūtu un instruktoram gribētos varbūt vēl kaut ko, bet nav, nu, tev var, tu nedrīkst tev vairs, tāpēc tev jāvar izpletnis vaļā. Nu, es varbūt tā vienkāršot izsekos, bet tunelī tu vari, nu, viš atpūties, atkal slēdzi iekšā un turpini to treniņu. Kurā brīdī tu ļauj cilvēkam pašam lekt ar izpletni? Jo skaidrs, ka tu lec pirmajā reizē kopā ar to cilvēku, vai ne? Jā, mums ir speciāla programma, ir vesela 8 līmeņi, 8 lēcieni ar dažādiem uzdevumiem, un ja visi viņi ir izpildīti, tad mēs varam, tā teikt, palaist cilvēku vienu pašu bez manas palīdzības ārā. Un, bet tās progresa reālais atšķirās. Ir cilvēki, kam vajag bišķiņu vairāk, kaut kādas nu, uzdevumi jāatkārto, neizdevās ar pirmo reizi. Un ir arī otrs gals, ir, piemēram, tur aerodījuma instruktori, kur jau daudz ir lidojuši tunelī, viņi aiziet uz AFF to apmācību kursu izpletnlēkšanā un viņi iziet tur 4-5 lēcienos. Tāpēc, kad es viņš domāju, kāda tur uzdevuma? Tur ir jātiek vienkārši lejā ar astu atvērtu izpletni. Kāda tur uzdevuma? Tosmīgi tīzli izskatās man tie salto gaisā, vēl dažas lietas, tur tāda apgriešanās, tu lido zvēdri, tev jāapgriežās ar galvu. Nu pilnīgi tā kā 360 grādiem un atkal jāsatiek instruktors. Pakomentē, ko mēs redzam. Jā, nu tad viens, ko mēs redzam, instruktors man mudina veikt šo te salto, kas tiek izdarīts, un viņam nav svarīgi redzēt, cik tas ir kvalitīvi izdarīts un skaisti, jo, protams, tur nekā skaisti un eleganti nav, ja tu cilvēks dara trešo reizi dzīvē, bet ir tas, kas ir pats būtiskākais, vai es pēc tam pēc šī te nu, nelielā akrobātiskā trika var nostabilizēties un turpināt stabilu lidojumu ar kontrolētu pozīciju, kas nesāk tur virpuļot gaisā, kas potenciāli var novest līdz... Nu, kaut kādam nestabilitātēm vai pat samaņas zaudēšanu. Es tajos video esmu pamanījis, ka tu ik pa laikam iemet roku, skaties pulkstenī, kaut ko iemet acis pulkstenī. Tas nav pulkstenis, tas ir augstuma mērītājs, jā. Nu, tas ir viens no pamatu uzdevumiem visā šajā kursā, ir pareizā augstuma atvērt izpletni pareizā stabilā pozā. Pārējās lietas jau ir tādas papildus uzdevumi, kas apgrūtina vai novērš domas, un pēc tam atkal jāatgriežas pie augstuma kontroles un atkal jāatver izpletni. Jā, pasaulē skatos diezgan daudzi ķer šīs ekstrēmās sajūtas. Tepat nesen es skatījos viens, kas tas bija, viens triku meistars, kaut kāds magician, kā to sauc. Viņš ar kādiem baloniem laidās gaisā, tur YouTube bija pat tiešraides, nezinu, jūs redzējāt, neredzējāt, bija tāds... Vesels, ka viņš ar baloniem pacēlās gaisā, un tad faktiski viņu nesa vējuši, tikai viņš tur bija kaut kāds, ko tik nebija tur izmērījis, un tad nolaidās lejā laukā kaut kādā ar izpletni tur no tiem baloniem. Nu, izpletnēcēji diezgan radoši mūsdienās izdomā veidus, kā tikt augšā, un beigās jau iznākums, un tas instruments ir viens, ar izpletni nolaisties lejā. Ir base jumps, kur lec no klintīm vai tiltiem. Un tāpat tās izdomā ar gaisa baloniem vai hēliju baloniem. Tā kā kādreiz, kas tur bija Mary Poppins vai kas tur pasakās, pacēlās. Un tad ir iespējams tādā veidā īstenībā īstenam pacelties gaisā, pēc tam tikt vaļā no tiem baloniem un atvērt izpletni. Ir pat ar katapultu šauti cilvēki gaisā ar gumijām un atvērt izpletni. Tā kā viss ko tik izdomā. Ir bija vēl tas puisis no Austrijas, kurš pirms dažiem gadiem izlaicis no kaut kāda 40 km augstuma. Nu, tas bija jau sarežģīts, dārgs projekts, kur faktiski speciāli būvēja gan kapsulu, gan milzīgu to balonu, ar ko varēja stratosfērā pacelties. Un,
ļoti dārgs projekts. To rādīja pat CNN tiešraidē, man šķiet, ka viņš tur lec ārā. Tur jau tas triks ir, ka tu krīti no tāda augstuma, tur ir ļoti maz vai pat nemaz tā gaisa masas, un tu nevari normāli sevi stūrēt. Tāds retinājums, ka tu krīti tā kā... Tas bija viens no viņa mērķiem, ir pārsist skaņas ātrumu. Viņš bija pirmais cilvēks, kas pārsniedz brīvajā kritienā skaņas ātrumu, tikai dēļ tā augstuma un retinājuma, ka tas gaiss tur ir tik maz, ka ātrums ir pār pa 1300 km. Nu, cik ātri es krītu? Nu, 200 km? Normālā izpildlaicēju augstumā mēs skrītam ar ātrumu 200 km stundā vidēji. Bet tas ir atkarīgs no pozas, ja māk nostājās uz galvas, tā kā filmās tur rāda neiespējamā misijā un vēl kaut kur tur. Tad var līdz 500 ieskrīt. 500? Jā. Man kaut kā likās, ka tā robeža ir 400. 500? Jā. Tas jau ir tāds. Rekordis, kas sacensībās tieši uz šo strādā, viņi uzvelk tādus apspīlētus gludus tērpus, nostājas vertikāli un ieskrienās līdz 500 labākie. Kāds ir tās sajūtas? Varbūt tu vari drusku paraksturot, un jūs abi varat paraksturot, ja es tā kā krītu, tas brīvais kritiens ir. Tāpat par sevi droši vien nav tāda omulīga sajūta, vismaz sākumā droši vien ne, vai ne? Kā Rēniem droši vien tas ir super pierasts. Man sāk kļūt pierasts, bet sākumā man smadzenes netika galā ar vienu fāzi, kas ir... Jo, ja mēs runājam par izpildlaikšanu no brīvo kritienu, tad ir divas fāzes, es tā viņas nošķiru. Ir brīvais kritiens, ka tu tiešām ir sajūta, ka tu krīti, tad, kā tu izlikt no otrā stāva. Mums ir sajūta, ka krīti, bet nekādu pretvēju mēs nepaspējam sajust. Jo no otrā stāva lecot, gravitācija mums nepātrina vēl tik ļoti, lai būtu baigākais pretvējš. Bet tas ātrums jau ir tāds pietiekams, ka es jau, nu, kad tu jūti... Ātrumu nejūt jau īsti nav atskaits punkta. Nu labi, kā, ja tu lec ar instruktoru, viņš tev ir blaks vai citiem lecējiem, tev ir atskaits punkts, bet viņi plus minus krīt tādā pašā ātrumā, līdz ar to arī atskaits punkta nav. Vēl, tu vari skatīties, ja tu gana labi proti koordinēt savu ķermeni uz lidmašīnu, no kuras tu attālinies ļoti ātri. Nu, jo tu, viņi tur paliek gaisā lidojot, nu, tad kā krīt lejā. Bet faktiski, ja tu tā, kad tu sāc mācīties, tad parasti acis ir uz leju, un zeme ir tāda ļoti abstrakta, tāda kvadrātiņa, smukas, tropītas, pilsētas, nu, nekā tāda. Un ir tāda baisa kritiena sajūta, apmēram, es nezinu, pirmās kādas sekundes, nu, es nezinu, 3-4. Un tad jau, pateicoties gravitācijai, mēs sasniedzam tik lielu ātrumu, ka ir manāma pretvēja plūsma, nu tā gaisa pretstība. Tas ir tā kā, tu brauc ar mašīnu... Tas, kas aerodiumā ieslēdzās. Jā, jā. Nu vai mēs brauc ar mašīnu, nezinu, 150 km stundā, izbāskot vai roku ārā, vai galvu. Nu, tas ir pamatīgs pretvējš. Un te brīdī faktiski tev beidzās tā sajūta, ka tu krīti, jo tev ir pretspiediens milzīgs. Un tu sāc tā kā, nezinu, peldēt. Mēs sakam, man liekas, ka mēs domājam, jūtam, ka mēs lidojam. Ka mēs, mums ir kaut kāds atbalsts uz ķermeņu, ir atbalsts no tās vēja plūsmas, un viņš ir pilnībā vadāms līdz niansēm. Un tur var izpildīt, pateicoties vējam, ļoti daudz dažādas kustības. Tur mainīt virzienu, mainīt savu visu, ko tu vari, ko tu vari iedomāties. Jā, bet tās pirmās sekundes man bija dramatiski prātam viņas pārvārīt. Un es atceros, ka nu, tagad tas nākamais leciens paredzēts, es esmu lidmašīnā ceļās augšā kaut kāds krietnis 25 minūtes. Nu, tu vari ļoti daudz ko pārdomāt 25 minūtēs, vai ne? Parunāt, nu vari, jo, bet tur tāds fonta roksnes, tur baigās tāds pļāps īsti nenotiek. Nu. Un tad tu sēdi un domā, un tu jūti, kā tās sirds daudzās, un tas uztraukums. Es saku prasīt sev, jau, nu kas noteikti, nu kad, nu es, tieši, es jau protu nolasīt augstumu, es protu atvērtīs, bet neko rēnca man lēc, nu ja kaut kas noteiks, viņš man tur, bet vienalga uztraukums ir, un es domāju, kas tas ir, un es sapratu, ka tas ir tās bailes no tās pirmās, nu, ka tu, pirmkārt, jo atverās durvis, jau ir tā, ka pulss jau divreiz pātrinās, un tad tu izkāp pārā, un, tas, un es atceros, ka sākumā man bija tā, ka es gribēju pie kaut kā pieturēties, un nekā nav. Tas bija dramatiski. Bet tad vienā brīdī kaut kā es pieņēmu, ka nu, tā vienkārši ir. Un tajā brīdī pilnīgi, tagad lecot, man ir tā, ka es tieši ļoti izbaudu tieši tās pirmās sekundes. Faktiski pilnīgi dabūju pārstādīt galvā to. Bet tas, man liekas, ir tas, kas iedod tieši tas fakts, ka tu pārkāp pāri un izdari kaut ko pilnīgi cilvēkam neparedzētu loģiski. Ja? Un tas sniedz gandarījumu pēc tam. Mums, es atceros, vienā sērijā ledusskolas vadītāja Brigita Mironova teica, un tu, es tagad sadzirdēju, ka tu arī to teici, ka tāda sevis pārkāpšana, nu, tā kā pārkāpšana pār savām bailēm, ir atļauj atvērt arī citus durvis pēc tam. Nu, tas, ka tu sajūties drošāks. Un tā, kā tu ikdienā no, arī no saviem studentiem? Es varētu piekrist, jā, ka tas ir, nu, tu jūties spējīgāks sasniegt augstākas virsotnes, pārkāp pāri visādām bailēm. Tev tā kā, tas ir tā kā, nu, tu domā, es esmu izlecis no izpleķiņa,
tad es varu arī, es nezinu, aizpildīt šo Excel tabulu vai es nezinu, šo gada ienākumu deklarāciju vai kaut ko. Paprasīt šefam algas pielikumu. Paprasīt šefam algas pielikumu, jā. Varbūt, ka tas tā plašāk dod kaut kādu drosmi, jā, citos lēmumos. Nu, es domāju, sportos un ar augstumu saistītās lietās, es domāju, arī tā doma galvā nospēlē, kad es taču lec ar izpildi, es droši vien varu izdarīt arī to un to. Ja cilvēks, piemēram, ir tāds azartisks, vai nav tā, ka viņš atkal jau nākamo tur ies soli un vēl kaut ko, es zinu. Es zinu, ka, man liekas, Ingus Augstkalns no, ir darījis to, ka viņš, man liekas, viņš visu laiku iet kaut kādas soļas uz priekšu un kaut ko trakāk, kaut ko trakāk. Un, es arī ievilku Ingus šai sportā senāku. Un, jā, Ingus ir tāds ļoti mērķiecīgs, azartisks un meklē jā, visu laiku izaicinājums. Ja mēs varam redzēt, kā viņš lec no vienkārši no torņa. No tas jau base jumps saucās, jā. Plus viņš vēl lec taču no drona. Pacēlē dronu. Saka, man viņš uzkāpa turnī, un tad drons pacēlē jums, lai būtu droši, ja gadījumā drons tur pie zemes. Saka, uzkarās, tad viņš tur... Ar visu Latvijas karogu, un šis nokļuva visur starptautiskajos mēdījos. Jā, viņš bija pirmais cilvēks, kas to izdarīja pasaulē. Tas, ko tu teici, ka es taču lecu ar izpildi, tad jau es varu tur to un to. Es atceros, man ir reizēm es izmantoju to komunikācijā. Man, nu, ir tuvākiem cilvēkiem, es tur kaut kādu nezinu, tur, nu, tipat nezinu. Stiprina lampu pie griestiem un māte, man, kurai es to daru, kaut ko mēģina man palīdzēt, kad viņi nav taujāts pēc palīdzības. Un tas viņi saka, klausies, es varu no 4 km izlikt, atvērt izplatni un izdzīvot. Tici man, es varēšu arī pieskrūvēt šo lampu. Ja? Nu, es varu nokontrolēt šīs darbības, ja es varu to. Var, ja? Un tad parasta komunikācija, nu netiek tiksim, tā aizvērta, bet viņi tiek ļoti, tas, šis arguments ir ārkārtīgi jaudīgs. Par to jau ir grūti kaut ko. Nu, ja man kāds apšāba tās spējas, tie ir par kaut ko tehnisku izdarīt vai kā. Tas, protams, ir varbūt augstprātīgi skan, bet... Nē, nu, kā var saprast, kā joku, vai joku to var izspēlēt. Saka, Reini, vai tev ir nav bēli no tādiem cilvēkiem, kas atnāk ļoti pašpārliecināti? Tas man dara uzmanīgu, jo nu, mēs arī pat citreiz tiem cilvēkiem, kas baidās, sakam, ka, ja cilvēks nebaidās, tad ar viņu kaut kas nav kārtībā. Tad vai nu viņam nav informācijas par to, kādi riski tur ir ietverti, vai viņš varbūt pilnībā neapzinās to sportu un kas tur var būt. Nu, vai arī ir ļoti liels rūdījums un stipri nervi, arī tādi ir cilvēki. Un tad, protams, tur ir visi kārtībā. Es redzu, ka viņš adekvāti rīkojas un izdara visu droši, nu, tad forši. Tad īstenībā viņš ātrāk progresē, jo bailes viņu nebremzē. Ir daži tādi cilvēki. Jā. Bet viņi droši vien nav daudz, vai ne? Jā, protams, tas ir, tāds... tas ir maza daļa un arī... Tad starp tiem jāskatās, kur ir tie ar struktūrētām domām iet uz lidmašīnu un kur ir varbūt vienkārši pārgaulīgi. Cik daudz vispār tādi cilvēki ir izgājuši ar tavām rokām tieši tā kā instruktors? Tu kaut kā esi kaut kādu grāmatvedību? Jā, nu, lecienus un mēs ļoti rūpīgi uzskaitam un arī, lai uzturētu instruktoru kvalifikāciju, katrā kvalifikācijā ir jāveic noteikti lecienu skaits gadā. Tā teikt, nedrīkst atslāpt, ir visu laiku jātur sev formā un... Mēs skaitam, jā, cik mums studenti ir bijuši apmācāmie, cik tandēmi ir izlēts. Tad kopā es esmu veicis apmēram 500 instruktoru lēcienus, tieši kā instruktors. Kopā cik tev lēcienu? Man ir 2300 pāri. Tad no 2,3500 ir ar studentiem? Jā. Un tad pārējais tev ir tāds prieka pēc? Ir viss, kas cits ir mēģināts. Esmu lecis base jumpu, wingsuitus, esmu lecis grupās. Ļoti liela man tā kā kaislība ir free flies. Tas ir tāda disciplīna, kur krīt maza komanda vai nu, pārsvarāk divetā trietā un izpild dažādas trikus vertikālās pozās, kas ir tas lielais ātrums, tur 300 km stundā apmēram. Un tās ir lietas, ko mēs trenējamies arī tunelī, sarežģītie triki. Un tad to visu var pārnest atpakaļ uz izpletlēkšanu. Te mēs arī redzam bildi ar formāciju, kur ir, nu, tad, kad es to fotogrāfu ieraudzīju, likās, tas ir, nu, tie ir kaut kādi dievi. Nu, es zinot to sportu un cik tas ir sarežģīti, es ieraudzīju šo fotogrāfiju. Tas izskatās tiešām jaudīgi. Etiski, jā. Es parasti nelietoju šo vārdu, bet šoreiz gribas. Klausies par to komunikāciju. Mums raidījums ir veltīts komunikācijas tematam. Tu minēji diezgan daudz par to, ka tu nu, bagātini cilvēku ar informāciju, norādi uz riskiem, visu izrunājot, lai viss ir droši. Bet tad, kad ir tas kritiens un tas ātrums ap 200 km stundā, tas ir mežonīgs troksnis. Kā tu tiec galā ar komunikāciju? Nu, es nojaušu atbildi mazliet, jo es pats biju ar tevi, bet varbūt tu vari izstāstīt cilvēkiem, kas to nekad nav darījuši. Šo es esmu tā neapzināti attīstījis divās nozarēs. Tas ir izpletlēkšanā un vēja tuneļos. Izpatlēkšanā ir ierobežota laika un
laiks un redzamība lecienu laikā, un tur ir ķermeņa valoda un ļoti burtiski pāris signāli tikai, ko mēs varam parādīt cilvēkam, viņš viņus vai izdara vai neizdara. Un citreiz ir tā, ka es pavadu visu lecienu rādot dažādas signālas studentam priekšā, pats es esmu viņam sānā, viņš mani īsti neredz. Un nav vispār reakcijas. Visi lidojumi nolido, un es tā arī turu un neko neizdara. Nu, cilvēkam vēl būtu tur ir kaut kāda bremzīte galvā, jā, nu, tas nav skatās, vēl... bet neredz. jā. Un tuneļos tas ir attīstīts vēl vairāk, ja tāpēc, ka tur mēs mācot cilvēku lidojumu laikā, varam atrasties faktiski visu laiku priekšā, un tur ir ļoti daudz visādi smalki signāli, ķermeņa valoda galvenokārt. Ar savu ķermeni, ar mīmiku var ļoti daudz ko parādīt, un, protams, vislielākais emocionālā līmenī ir spogulis ir acis. Tāpēc man īstenībā nepatīk izpatlēkšanai tāda stilīga, ja, kam patīk baigi saulenēs lekt, bet es neredzu emocijas. Un tad, man liekas, tas kaut ko nozog no tā procesa. Jā, es iedomājos, nu tā kā tu arī gribi pamēģināt jaunas lietas, un tu teici, tu pat uzskaitīji, ko tik tu neesi tagad darījis. Vai ir kaut kā tā, kad motivāciju jaunas lietas pamēģināt dod arī kaut kādas filmas, kā Mission Impossible un visādi šīs ar Tomu Krūzi, kurš lec un dara kaut kādas dīvainas lietas? Vai tev kādreiz ir motivējuši, ka tu ieraugi šo te filmā un tu domāji, nu jā. Tas sākumā, es domāju, ir daudziem izplatnēcējiem, pat ja tā aptaujā tos, ka lec jau daudzus gadus, daudziem ir viens un tās pašas filmas viņus novedušas šajā sportā. Ja tas ir breakpoints, ja kā viņi latviski sauc. Jā. Ja, nu slavena filma Lūzuma punkts, jā, tur bija drop zone un vēl ir dažas filmas, tādas jau vecas, kur parādījās izplatnēkšana tādā niansētāk. Un daudziem no mums tas ir kalpojis par tā kā avotu, kāpēc mēs vispār esam nonākuši tajā sportā, tas ir mūsu iedvesmojis. Bet tas droši nav veselīgi, ja ar to sākās, vai ne? Tā vispār kopumā, nē, tā ir galvenā motivācija. Tā ir, tas ir varbūt pirmais impuls, no kuriem mēs uzzinām, ka tāds sports ir. Un viņš pēkšņi aizķerās prātā, o, tas taču varētu būt baigi forši. Un tad tu izmēģini, ar gadiem iemācies, un tad ir otrādāk. Skaties uz tagad uz jaunām filmām, un tiem trikiem redzi cauri, vai ne, šitas ir montēts, šitas nav pa īstam. Šito es varu izdarīt labāk. Jā, un kad tur... Jā. Labi, bet nu tādā noslēgumā varbūt, ja tu aicini cilvēkus pamēģināt, kā tas ir izliekt no ar izpletni, kas ir tie vārdi, kā tu to dari, kas ir tas tavs, tā saka, tā āķa komunikācija, tas galvenais teksts, ko tu parasti saki? Ir tā, ka varbūt pirmos 5 vai 10 gadus sportā es arī mēģināju vilkt savus draugus iekšā. Teikt, tas ir forši, tur nu, stilīgi, tur vēl kaut kā tur jauns sporta veids, tur atšķirties no citiem un tā, bet kaut kā ar laiku es sapratu, ka tas nav tomēr sports visiem. Un es nemēģinu tā īstenībā ārpus sporta darbā vai tur nezinu, universitātē vēl kaut kur visus aģitēt. Īstenībā es pastāstu, ar ko es nodarbojos, ja cilvēkam aizķeru, viņš sāk man uzdot jautājumus, tad es pastāstu vairāk. Bet tā aktīvi, tā baigi nevelku cilvēks uz lidlauku, tam ir jānāk pašam, jāgrib to izdarīt. Tomēr tās ir tā pārkāpšana sev, un ja nav iekšā tas dzinulis, tad pierunāt pēc tam, nu mēģini, taču forši. To nevajag nemaz varbūt, ne? Jā, tad... Zin kā, nu, vajag atbildība arī. Jo var noiet lietas greizi, droši vien, ka mēs šodien par to negadījumu aspektu nerunājam, bet tas nav tā kā drošākā lieta uz pasaules, ko darīt. Es pieļauju, ka nē. Līdz ar to, es tā pieņemu, ka tu neaģitē, vismaz es arī tā neaģitē, draugs. Ja man kāds izrāda interesi, prasa, kur, kā, ko, cik, kad un tā tālāk es izstāstu, bet vienmēr tas, nu, ka tam jābūt cilvēkam jāizlēma pašam ir. Es varbūt netik daudz par to risku, man liekas, uztraucos vairāk par to sajūtu, kad ir tie, kas līdz lidlaukam nekad nenonāk, un viņi paši ir tie, kas sevi aptur. Un ja es tādu cilvēku mēģinu spiest, tad man liekas, ka es vienkārši savu komunikāciju savstarpējo novedu strupceļā. Es viņam lieku klausīties kaut ko, ko viņš pat negrib varbūt nemaz dzirdēt. Tad es vienkārši nolieku malā, mēs varam būt arī pa citām lietām parunāt labi. Šis pieejams mums šķiet ir noderīgs ļoti daudzās jomās un nozarēs, tā kā es domāju, gan skatītāji, gan klausītāji var paņemt šo to no rēņa, pamācīties, ka ir varbūt tiešām lietas, kur varbūt nemēģināt ar to komunikāciju spiest un vilināt un aicināt dažādu iemeslu dēļ, vai ne? Forši, liels paldies, Reini, ka atradi laiku.
Mēs ar jums, skatītāji, klausītāji, tiekamies atkal nākamajā nedēļā. Visu labu!